Rīgas Stradiņu universitātes rektors ar rīkojumu noteicis, ka nākamajā mācību gadā studijas notiek klātienē. Tajās gan drīkstēs piedalīties vienīgi pret COVID-19 vakcinēti vai izslimojot imunitāti ieguvuši studenti un mācību spēki. Vēl viena iespēja iekļūt auditorijās – ik pa trim dienām veikt COVID-19 testu par savu naudu, bet ja neviens no šiem variantiem neder, var ņemt akadēmisko atvaļinājumu uz gadu. Es uzskatu, ka tas nav īpaši taisnīgi pret cilvēkiem, kas negrib vakcinēties. Jo mēs pat kursa grupā esam apspieduši, ka tas ir pilnīgi neloģiski un ka daudziem cilvēkiem tas liekas vienkārši nepieņemami. Un kāds ir tas iemesls? Cilvēkiem vienkārši nepatīk, kad sanāk piesaukt kādā vakcinēties, vienmēr mēs bija nolēmis tā kā nevakcinēties. Un tās citas opcijas ir ļoti dīvainas, jo, piemēram, mēs varbūt neesam izslimojis COVID. Jo es tā visā laikā neesmu saslimusi ar viņu, un sanāk, ka man tās tie testi ir jāteic par savu naudu. Tiesības sarga birojā esot saņemti vairāki desmit Stradiņu universitātes studentu vēstuļu, lūdzot paskaidrot, vai rīkojums ir likumīgs. Tiesības sarga secinājums – augstskolas vadības rīcība bijusi pamatota, jo nolūks ir nodrošināt kvalitatīvu izglītību, un rīkojuma mērķis atbilst sabiedrības vairākumu interesēm, bet studentiem sniegta izvēles iespēja. Stradiņa universitātē vēl ir īpaši šie apstākļi, ka studijas ir saistītas arī ar darbu ar pacientiem klātienē, un tur savukārt ir ārkārtīgi svarīgi šīs COVID drošas vidas nodrošināšana, ka pie pacientiem nāk tikai tādi studējošie, kas tiešām ir droši, un mēs nepārnesam šo inficēšanās risku uz slimnīcām. Pēc Stradiņu universitātes vadības teiktā, lielākā daļa studentu jau ir vakcinējušies. Rīkojums bijis vajadzīgs arī tāpēc, lai visiem jau laikus būtu skaidra studiju kārtība un tai varētu sagatavoties. Ir skaidrs zināms, ka liela daļa no mūsu studējošiem ir ārvalstnieki, kuri šobrīd atrodas mītnes zemēs, tātad viņiem arī ir jāplāno ierašanās, pašizolācija, varbūt pat vakcinācija, ko mēs arī piedāvājam. Tas ir diezgan daudzu nedēļu patiesību sakot jautājums. Arī citās Latvijas augstskolās domā par veidu, kā pēc gara attālināto mācību posma septembrī atsākt mācības. Tāpēc tiesības sarga viedoklis uzņemts arī interesi. Tomēr vēl tiek gaidīts arī atbildīgās ministrijas lēmums. Izglītības un zinātnes ministrija strādā pie kārtības studiju atsākšanai klātienē no 1. Septembra. Tā kā mēs, protams, sagaidīsim, kādi būs šie kārtības punkti un kāda kopumā būs situācija. Protams, ņemsim vērā savu studiju programmu specifiku, jo programmas ir visai dažādas. Un tad izlēmsim, kā optimālā veidā kombinēt studiju formas. Ministrijas lēmums gaidāms jūlijas sākumā. Stradiņu universitātes studenti, kuri sašutuši par rektoru rīkojumu, tikmēr apsver iespēju sūdzēties administratīvā procesa ietvaros. Zane Eniņa, RTV.